SIA Eiropas dzelzceļa līnijas ir valsts kapitāla sabiedrība, kuras dibināšanas mērķis ir Rail Baltica publiskās lietošanas dzelzceļa infrastruktūras izbūves projekta īstenošana Latvijā. Oktobrī uzņēmums, kura kapitāla daļa turētājs ir Satiksmes ministrija, publicēja sludinājumu, kurā tika meklēts projekta ieviešanas un vadības departamenta būvdarbu līgumu vadītājs. Eiropas dzelzceļa līnijās skaidro, ka šī vakance radās, jo viens no trim būvdarbu līguma vadītājiem uzņēmumā aizgāja no darba. Prasības nepārprotami liecināja, ka meklē cilvēku ar pieredzi būvdarbu jomā, vēlams starptautisku. Šo sludinājumu pamanīja arī valdības maiņas dēļ nesen bez darba palikušais Jānis Ieselnieks, iepriekšējā satiksmes ministra Jāņa Vitenberga juridiskais padomnieks. Es jau pagājušā gada, es teiktu, sākumā sapratu, ka es nevēlos turpināt politikā karjeru. Tas, ka, teiksim, pēc tam mainījās valdība, faktiski tas tikai pātrināja manus plānus, kas bija jau iezīmējušies iepriekš. Nu jau bijušā politiķa tēvs Juris Ieselnieks ilgus gadus bijis valsts dzelzceļa administrācijas direktors. Tāpēc interese par dzelzceļu un satiksmes nozari vispār Ieselniekam jaunākajam esot asinīs. Pēc tam, kad līdz ar satiksmes ministru Vitenbergu darbu zaudēja arī viss viņa birojs, Saeimā pēr nepārvēlētais Ieselnieks nolēmis, ka meklēs darbu kādā valsts kapitālsabiedrībā vai iestādē, kas būtu saistīta ar satiksmi. Palīdzību ar darbu atrašanu viņš nevienam partijas biedram vai kādreizējiem kolēģim ministrijā neesot lūdis, apgalvo Ieselnieks, kurš pērn rudenī aizsūtīs kādus 9 pieteikumus dažādos konkursos. Vakance Eiropas dzelzceļa līnijās viņa uzmanību piesaistījusi, jo šogad esot sapratis. Šī esot viņa kā kvēla Rail Baltica projekta atbalstītāja sapņu darba vieta. Izvērtējot šī darba sludinājuma prasības, man šķiet, ka es varētu to darbu pavilkt. Ņemot vērā arī, ka man, lai arī neliela, bet pieredze ar nekustamo īpašumu apsaimniekošanu un būvniecību kaut kāda bija, un kas arī, acīm redzot, apliecinājās, pildot praktisko uzdevumu, ka es sapratu, kas ir jādara šādā situācijā. Ieselnieka pieredze privātajā sektorā ir neilga, turklāt beidzās pirms 15 gadiem, kad viņš kļuva par Nacionālās apvienības frakcijas konsultantu un vēlāk ieņēma dažādus politiskos amatus. Kā parlamentārais sekretārs Tieslietu ministrijā, ministra padomnieks Satiksmes ministrijā, bijis arī Saeimas deputāts. 2009. un 10. Gadā Ieselnieks, kandidējot vēlēšanās, norādīja, ka ir jurists CIA Regumino. Šis uzņēmums joprojām apsaimnieko tirdzniecības centru Liedaks Jūrmalā pretī Slokas stacijai. Kā sanācis, ka no 19 pretendentiem uz pozīciju, kurā būs jākontrolē miljardu svērtu būvdarbu līguma izpilde, par labāko atzīt cilvēks ar kā pats atzīst nelielu, turklāt senu pieredzi būvniecības jomā. No Eiropas dzelzceļa līniju personāla nodaļas vadītājas Ievas Mūrnieces skaidrojuma izriet, ka pārējie kandidāti bijuši krietni vājāki, turklāt arī viņiem neesot bijusi pieredze būvniecībā. Es pati personāla vadībā strādāju vairāk kā 20 gadus un visus šos gadus tieši būvniecības nozarē. Tad juristi ar būvniecības kompetenci šobrīd pēc būtības tirgū nav atrodami, un jā, arī ir, viņi maksā daudz dārgāk nekā mēs spējam piedāvāt. Tad jums nācās tādu ņemt bezbūvniecības pieredzes un lētāku juristu? Es negribētu noniecināt, man teikt, lētāku, bet šis savā ziņā ir risinājums, jo konkrētais darbinieks strādā projektu vadības komandā, sadarbībā ar kolēģiem, kur savukārt ir arī inženieri, un viņi ar savām kompetencēm viens otru ļoti brīnišķīgi papildina. Mūrniece, kura pati bija konkursa komisijas sastāvā, atklāja, ka uz otro kārtu no 19 kandidātiem tika uzaicināti 4. Kā jau minēts, praktiskas pieredzes ar būvniecību īsti nebija nevienam no viņiem. Izbeigt konkursu bez rezultāta Eiropas dzelzceļa līnijas tomēr neizlēma. Nesot bijis ticības, ka arī garāks pieteikšanās laiks ļautu atrast spēcīgākus kandidātus. Nē, protams, mēs vienmēr varam izbeigt konkursu, bet saprotiet, mums ir jādara darbi. Mums ir jādara darbi un ir kādam jāstrādā. Un kā jūs minēja, tas pārbaudes laiks arī parādīs, vai tās mūsu ekspektācijas uz šo darbinieku būs attaisnojušās vai nē. Ieselnieks domā, ka pārbaudes laiku viņš izturēs un apgalvo, ka jaunā darba vieta neesot vien mēģinājums pārzīmot, kamēr Nacionāla apvienība ir opozīcijā. Pēc Saeimas vēlēšanām viņš esot palicis kā pirmais aiz strīpes, taču pat ja rastos iespēja nonākt Saeimā, tagad viņš mandātu ņemt neplānojot. Es esmu sapratis, ka transporta nozara man interesē un darbs tieši ilgtermiņā, un
Un politika ir tāda nodarbe, kas ļoti izsūc cilvēku. Un ja cilvēks pārāk ilgi darbojās politikā vien, tad nu, tas sašaurina, es teiktu, pasaules redzējumu. Iesaulnieks apgalvo, ka bijušajiem politiskajiem līdzgaitniekiem ir vairākiem, no kuriem viņš bijis kopā kopš partijas visu Latvijai pirmsākumiem. Par pretendēšanu uz jaunu amatu paziņoja tikai tad, kad ticis tajā pieņemts. De facto zināms, ka satiksmes ministrijā par to, ka Iesaulnieks kandidē uz amatu Eiropas dzelzceļa līnijās, esot zinājuši jau konkursa laikā. Pieprasījumi gan esot nākuši tikai pēc konkursa noslēguma. Kā apgalvo personāla nodaļas vadītāja, uzņēmums ministrijai jau esot iesniedzis visu prasīto informāciju.